Tātad šajā posmā principā viss ir tā kā finišā stadijā, gaisma dek. 12. Septembrī Jēkabpils pilsētas domes vadība un speciālisti, masu mediji, kā arī SIA Ošukalns pārstāvji apsekoja pasta ielas būvobjektu. Ja pašā pasta ielā palikusi vien pakāpienu izveida pie ēkām, dažās vietās bruģēšana un ielu horizontālo apzīmējumu uzklāšana, tad mazajās šķērs ielās darba vēl daudz. Visvairāk paveikts Jēkaba ielā, kur jau uzklāts asfalts visās kārtās. Diskusija sākās par šauro ietvi, bet Jēkabpils pilsētas domes pilsētvides departamenta direktors Raits Rimovičs atgādināja, ka Jēkaba iela ir noteikta kā dzīvojamās zonas iela, kur gājēji, cilvēki ratiņkrēslos, kā arī vecāki ar bērnu ratiņiem drīkst pārvietoties pa ielas braucamo daļu, savukārt automašīnām atļautais braukšanas ātrums ir 20 km/h. Katrs šoferis ir mācījies. Satiksmes noteikumus ir tais kā tā zīmes, viņš zina, kā uzvesties. Bez tam te ir, cik tad to guļošo policijas ir? Trīs gabali. Tā kā varēs, kas saka... Nu, reku, te pat ātrums jau, protams, būs samazināts kardināli. Arī pie Jēkaba ielas esošais skvērs ir gandrīz pabeigts. Vēl vienīgi jābruģē gājēju celiņi, jāuzstāda laternas, soliņi un atkritumu urnas. Bez bruģa viss ir, nu, laternas vēl. Jā, gaismekļus. Aha. Un tas objekts ir vienīgais, kas uzliks, tāds arī cita nav paredzēts, jā? Akmeņu ielā pavisam drīz paredzēts uzklāt pēdējo asfalta kārtu, tad atliks tikai bruģēšanas darbi. Bruģis vēl jāuzliek arī pie afišu stenda, kā arī pasta ielas un akmeņu ielas skvērā. Diskusijas raisījās par skvērā esošo strūklaku, jo tieši tāds pats vides objekts ir arī Engurē un vēl dažviet Latvijā, bet projekts netiks mainīts un Polijā ražotā strūklaka skvērā paliks. No mazajām šķērsielām visvairāk darba palicis Katoļu ielā, kur posmā no pasta ielas līdz Brīvības ielai vēl nav ne asfalta, ne bruģa. Katoļu ielā, tur mums bija projekta izmaiņas, tur darba ievilkās. Šinī mēnesī tur arī būs asfalts visās kārtās. Un praktiski arī pa lielam arī bruģis būs visur salikts. Un būs tikai kaut kādi tādi nelielas nianses, piezāgēšanas, pieslaucīšanas. Diskusijas sākās par ēku, kurā atrodas laikraksta Brīvā Daugava redakcija un citas iestādes. Vairākās ēkas vietās ir bojājumi, kas radušies ielas būdarbu laikā. Būvnieki sola to salabot. Tāpat sola sataisīt iebrauktuvi, lai iekšpagalmā nekrātos lietus ūdens un lai tur varētu ērti iebraukt. Gandrīz pilnībā pabeigti ir darbi Viestura ielā. Tur palicis izveidot pieslēgumus pie privātīpašumiem, tāpat ir jāveic labiekārtošanas darbi zaļajā zonā. Vides objekts, tā baltā krāce, mums ir jāpaceļ 30 cm. Krāce ies uz augšu, un te cits vides objekts nav paredzēts. Tas žoks mainīsies vienīgais, vēl žoks mainīsies. Tas vecais, kas mums ir paredzēts. Un tos jaunus stendus atjaunoti. Un soliņi tie? Soliņi jauni. Pēc objekta apsakošanas Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājiem Aivaram Krapam neradās bažas par objekta nenodošanu laikā. Arī būvnieki sola darbus pabeigt līdz 30. novembrim. Mēs ceram, ka līdz 30. novembrim visus darbus mēs pabeigsim. Jo darba vēl sīkuma ir ļoti daudz. Pa visiem mazie, visas mazās cīliņas, šķērs cīliņas. Kā ir ar strādniekiem šobrīd tāda situācija trūksto strādnieku vai šobrīd tas skaits ir pietiekams, lai veiktu visus darbus? Vienmēr gribētos vairāk, bet nu, pamazītāji mēs centīsimies termiņos iekļauties. Kad objekts būs gatavs nodošanai eksploatācijā, Jēkabpils pilsētas domes vadība veiks asfalta urbumus un citas pārbaudes, lai pārliecinātos, ka viss atbilst prasībām. Es no savām solījumiem un no saviem uzstādījumiem neatkāpjos. Tas būs šeit un tas būs jebkurā citā lielā ceļa būvēs objektā. Kad tas notiks? Tad, kad iesniegs uzņēmējs aktus, tad, kad zināsim, ka viņi mums ir gatavi nodalk objektu, tad mēs arī to darīsim. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.